No 5 pretendentiem, no kuriem viens bija no Dānijas, bet pārējie bija Latvijas projekti, uzvaru, jeb pirmo vietu neieguva neviens. Taču tika pie otrās un dalītās trešās vietas. Otrās vietas ieguvējs stāsta, kā arhitektu birojā ilgstoši pētījuši lielo kapu vēsturi. Ņemot vairāk, šī ir vieta, kur ļoti daudz, kas ir zudis dažādās formās un veidolos gadu gaitā, bet tā sajūta jau ir vēl joprojām ļoti īsta tur. Un tas, ko mēs vēlētos šeit darīt, ir censties to saglabāt un savā ziņā pat arī uzlabot, bet to darīt ļoti saudzīgi, nepazaudējot to sajūtu. Tas, kas kādreiz ir bijis vai plānots lielajos kapos, tas ir arī izpētīts. Kā piemēram, divi paviljoni, no kuriem mūsdienās palicis tikai viens. Viņas bija divas un viņas bija simetriskas. Un mēs uzskatījām, ka šīs celtnes atkal iekļaušana, bet mūsdienu redzējumā savā veidā dod pienesumu šai vietai un arī ienes viņā jaunas funkcijas. Viena no žūrijas loceklēm, ainava arhitekta Ilze Rukšāne, darbu raksturo kā visvairāk izstrādāto, bet tas paredz pārāk daudz pārmaiņu kapos. Šeit tiek piedāvāts būtiski uzsvērt visas celiņu ases, jau iepriekšēji tiek atjaunoti vecais celiņu plānojums, kurš šobrīd funkcionāli nebūtu tik ļoti vajadzīgs, tāpēc mēs rekomendējam tā kā atteikties arī no kādām celiņu asīm un varbūt viņas neizteikt tik daudz ar šiem alēju stādījumiem. Bet darbs viennozīmīgi ir brīnišķīgs. Tieši tāpēc ar otrās vietas ieguvēju Rīga turpinās kopīgi strādāt. Taču kāpēc tomēr neviens nenonāca pie pirmās vietas? Katram ir kaut kādas, no tiem apbalvotiem, katram ir kaut kādas labas lietas, bet atkal kādas sliktas lietas. Tā kā mēs sāksim strādāt ar šo, redzēsim, kas notiek. Rīgas doma lielos kapus savā īpašumā pārņēma 2017. Gadā, un sarunas par to atjaunošanu virmojušas jau ilgi. Lielo kapu atjaunošanas konkurss tika izsludināts pērn, taču pašlaik nav zināms, kad varētu sākt to atjaunošanu. Aleksandrs Traumi, Ivans Milovs, Sergejs Sergejevs, Latvijas televīzija.